Sveiki, skatītāji! Mani sauc Raivis Bernāns, un kā jau es daudzos video arī stāstu, kad es izmantoju šo laiku, braucot mašīnā, lai pastāstītu, padalītos ar to, ko es sapratu, es redzēju, manas zināšanas pieredze, un lai varētu atvieglot tev ikdienas darbu, nu, lai tu saproti, ka tu klausies, nu, var vienkāršāk, var vieglāk, var foršāk uztaisīt lietas, lai arī rodas tā iekšējā pārliecība, ka tu dari kaut kādas lietas ok, un cilvēkiem no tā īstenībā ir labums. Un šajā video es jums stāstīšu par komunikācijas stratēģijas izstrādi. Tas ir viens no svarīgiem veidiem, kā piesaistīt klientus un kā cilvēkiem nodot savu ideju praktiskā veidā. Tas ir ļoti svarīgi procesi, lai tad īstenībā tu būtu uzņēmumā panākumus, nu vai jebkurā institūcijā, kur tu esi. Es sākšu ar to, kad, kas vispār ietilps, kas ietilps komunikācijas stratēģijā, plānā, lai tad varētu tā viņu sastādīt un viņu realizēt dzīvē. Ja, tad, viss sākas principā ar to vēlmi, ko tu gribi nodot cilvēkiem. Vai nu savu produktu, vai nu savu kaut kādu ideju, vai savu kaut kādu vīziju. Ja. Tu no sākuma šo te uzraksti uz lapas konkrēti pa faktiem, ko tu gribi viņiem nodot šiem cilvēkiem. Ja. Pēc tam tālāk ir jāsagatavo rīcības soļi, darbības, kā tu šo ideju aiznesīs. Un principā, ja mēs skatāmies, tad ir dažādi līmeņi, kā tu vari šo informāciju aiznest. Ja? Nu, es viņus saucu par dabas stihijām, dabas produktiem, ja? Tad zeme, ūdens, gaiss un ūdens, kā to informāciju nodest ja? Tālāk. Bet tas būs citā stāstā. Ja? Tālāk, tad, kad tas viss ir izdomāts, tie rīcības soļi, tad ir vajadzīgs saprast kanāli, kā tu viņus izplatīsi šo informāciju, kādos veidos tu izplatīsi, kā tu sevi pasniegs tajā visā. Un tad jau īstenībā tev rodas skaidri soļi, kas tev vienkārši jāņem, jādara un jāskatās, jāvēro, kā tas viss rādītājs sāk parādīties. Ja. Nu, protams, pats pēdējais ir atgriezeniskā saite vispār. Vai tev komunikācijas stratēģija ir pieņemama, nu, patīkama cilvēkiem, vai viņi ir atbalstoši šajā te visā. Un attiecīgi tad arī jāpārskata viss tas, kas ir uztaisīts. Es ņemšu no praktiska piemēra. Man patīk veidot šīs te stratēģijas dēļ tā, ka es redzu pēc tam, kā tās idejas aiziet cilvēkos. Jā, tad kā viņas tiek pielietas, tas ir forši, tas ir kaifīgi, patīkami, ka tiek realizētas nu, kaut kādas izdomas lietas, kā es esmu to redzējis. Ja. Un viena no lietām, pieņemsim, ko es šobrīd arī realizēju, man kopā ir 5 šobrīd, ko es paralēli veidoju taisu, jo viņas vienu otru papildina tajā komunikācijā. Tātad man ir projekti saistībā ar horomantalisman.com, man ir projekts akcijas Druka.lv, man ir Drukāšana.lv, man ir mājaslapas izstrāde.lv, to, ko es virsu, jātavot to profilu, stilu, kā es vēlos to visu pasniegt. Tāpat man ir akcijas Cenas.lv un vēl virkne dažādu paralēlo projektu, kuros es tad iesaistos. Ja, nu, lai es visu to dabūtu gatavu, tad es esmu sadalījis vienkārši lietas, kā to savu resursu, kur tās prioritātes likt iekšā un ko šobrīd koncentrēties. Ja. Un daudz apmācības laika gaitā būs arī pašanalīze, kur es stāstīšu pa soļiem, kā to visu realizēt. Ja. Bet to es no sākuma pārbaudīšu, sapratīšu, kā man labāk nodot jums informāciju, un pēc tam to arī samainīsim. Nu, lūk, tad paņemšu piemēru. Dzīves piemēru, tad es izdomāju savā prātā, kad es gribu realizēt akcijas Druka.lv projektu, un mērķis man bija tāds, ka es jau strādāju kopā šajā nozirē 16 gada drukas materiāli dažādi pār akcijas cenām. Es sākumā sastādīju tad plānu. Plānu sastādīju uz to, kad apzinājos tās problēmas, kuras valda šajā nozirē. Nu, tāpēc, kas tur bija, es to vienkārši sapratu. Esmu dzirdējis no klientiem, tas ir svarīgs process, ja tu dzirdi no klientiem tās lietas, kas viņus neapmierina citās vietās, tu vari šo te informāciju ielikt savā komunikācijā. Tieši tās ir izdarījis, sataisīju galvenos punktus, kas neapmierināja klientus, un dažādas saukļus saliku iekšā
savā mājaslapā, jā, un to tu varēsi redzēt, jā, jo bieži vien cilvēki uzdot jautājumus, nu, kā piemērs, jā, no cik gabaliem tu taisi, kādas ir cenas sākumā, jā, vai jūs piegādājat uz visu Latviju, jā, kāda tur ir komunikācija, kāda tur ir atsaucība, es visu šīsti lietas vienkārši ieliku iekšā komunikācija, un, ja tu pastīsies mājaslapā, tur ļoti daudz ir informācija par to, kā, nu, ko mēs piedāvājam, ja? Nu, tas atvieglo uzreiz cilvēkiem skaidru informāciju, ko mēs varam darīt. Nu, lūk, un tad arī es izmantoju tādu lietu, kā cilvēkiem iedot gatavus produktus. Tad komunikācijas ar sastādījušos tas soļus, iedošu gatavus produktus cilvēkam, lai vieglāk viņam ir savu produktu realizēt vai izmantot mūsu pakalpojumus. Ja? Nu, tādā veidā cilvēks iegūst maksimāli vieglu šo te darba procesu, gan mūsu mājaslapā, gan ar mums sadarbība efektīvāk visu radās. Tā ir pirmā daļa, ko cilvēkam ir uztaisīt. Pēc tam es apgūvu un samācījos dažādu SEO tekstu rakstīšanas, lai mani teksti, tad, kad es esmu ielicis šo te informāciju iekšā, lai viņus izvietojot attiecīgi internetā, viņi parādīsies pirmais. Ja. Protams, ir vēl virkne backlinku, ko var izmantot sociālo tīklu signālu, lai, teiksim, to mājaslapu fórumus, katalogus, internetu veikalus, savienojumus. Tas viss ir vajadzīgs, lai celtu augšā reitingus. Ja? Bet no sākuma, lai tas viss darbotos, ir jāzina skaidri, ko, kāds ir tas mērķis, ko tu vēlies nodot cilvēkiem. Un pēc tam attiecīgi tos visus punktus sastādīt un izvietot visos kanālos. Ja? Un skatīties, kā tas darbojas. Un mana mājaslapas apmeklētība tikai auga. Ja? Katru reizi. Ja? Un atlaiciena līmenis ir ļoti, ļoti maz. Tur kaut kādu 5-6%. Nu, tas īstenībā ir ļoti augsts rādītājs priekš Google reitingiem. Ja? Un tāpatās pavadītais laiks, ko cilvēks pavada mūsu mājaslapā. Tad lasot visādu informāciju, ko es viņiem sagatavojis, nu, tās kaut kādas 2-3 minūtes. Nu, tas priekš visa, tas ir ļoti, ļoti augsts rādītājs, ja. Jo man ir bijuši mājaslapas, kur cilvēki atlaicina līmenis 70%, ja, un ienāk un iziet uzreiz, un arī ir bijis tā, kad reāli, nu, tur pavada burtiski kaut kādas 5 sekundes, ja, un tas nozīmē to, ka galīgi cilvēki nav interesanti, ja, visi. Tāpēc ir svarīgi izmantot šīs lietas, ja, saprast, kā tas viss darbojas. Tā kā, ja tu vēlies izdomāt šo te komunikāciju, stratēģiju, arī visu vizuālo tēlu, reklāmas materiālus, mājaslapas izstrādes, SEO optimizācijas, tas ir tas, ko šobrīd klientiem piedāvāju, kuros pats es uz sevi apgūs, satestējis, pārbaudījis un varu pastāstīt, kas strādā, kas varbūt nestrādā un kas ir jāpapildina. Jo katrā nostrādē tomēr ir savādāk, tādēļ, kad vajadzības ir savādākas. Jā. Ja pieņemsim, tu izmantosi karstā laikā tur saldējumu reklamēšanu, loģiski, ka viņš ies, tāpēc, ka cilvēki tajā laikā meklē āmveldzējumu, ja, tajā visā. Un tad tu vienkārši skaidri saproti, kuri produkti kādos laikos vislabāk var strādāt. Ja. Tā kā, ja tu vēlies uzzināt vairāk, seko līdzi video, stāstīšu skaidrijošu ar saviem praktiskiem piemēriem, tas viss ir manis veidotais, strādātas, pārbaudīts. Līdz ar to tu vari vienkārši jautāt un prasīt, ja. Un ja varēsim palīdzēt, taisīsim augšā visu tā kā foršu dienu un uz nākošajiem video.